Jau nedaudz vairāk kā pēc mēneša sāksies jaunais mācību gads un ir gana daudz skolu, kurās domā, kā nodrošināt visu mācību priekšmetu pasniegšanu, ja trūkst atsevišķu jomu skolotāju. Kāda ir tuvākā mācību gada un arī ilgāka termiņa risinājumi, kas padomā atbildīgajai ministrijai? Izglītības un zinātnes ministre Anda Čakša šorīt Rīta Panorāmas studijā. Labrīt! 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 Vispirms gan sāksim ar eksāmenu rezultātiem, nu pat arī pārbaudījumu laiks ir beidzies, tātad noteikti rezultāti jums ir zināmi. Ministrijā kāda ir tā kopaina Latvijā vai varat ieskicēt šogad? Nu, protams, ka ir zināmi rezultāti, bet tāda padziļināta rezultātu analīze un tas vērtējums būs, mēs par to stāstīsim augustā. Šobrīd, ja mēs raugamies uz tiem pirmajiem datiem, ko mēs redzam, tad man jāsaka tā, rezultāti nav sliktāki, bet nav arī būtisku uzlabojumu. Ja mēs skatāmies uz, teiksim, rezultātiem matemātikā, tad to bērnu skaits, kas nav pārkāpuši šim slieksnim 10%, ir mazāk, bet kopumā tas snieguma rezultāts nav tik labs, kā mēs gribētu redzēt. Bet uzreiz te ir jāsaka, ka pārmaiņas izglītībā notiek ļoti lēni, un nevelti mēs tiešām lielu uzmanību šobrīd pievēršam un daudz runājam par lasīt prasmi, par bāzes prasmēm, kas ir jau sākot no pirmās klases, jo tad, kad mēs runājam 9. Klasē par sliktiem eksāmenu rezultātiem vai 12. Klasē, teiksim, par nepietiekamiem rezultātiem, ir jāsaprot, ka šīs zināšanas nu, nav savāktas tikai pēdējā mācību gadā, tas ir ilgstošāks stāsts. Un te noteikti ir tāda lielā kombinācija gan runāt par skolotāju mācību programmām, gan par metodisko centru, ko mēs šobrīd veidojam, kas ir stāsts arī par saturu un arī par pašu eksāmenu veidošanu. Bet tas tā sliktākā situācija tad ir ar to matemātiku, es saprotu, ja šobrīd? Nu, ja mēs raugamies, protams, uz rezultātiem, tad tā grūtākā vieta ir joprojām matemātika, bet jāsaprot, ka, lai risinātu labi matemātikas uzdevumus, ir jābūt lasīt prasmēm. Mēs nevaram nošķirt vienu no otra. Un mēs daudz esam runājusi par STEM mācību priekšmetiem, bet, teiksim, tālāk runājot par skolotājiem, lielākais izaicinājums šobrīd ir latviešu valodas skolotāji, ne tik daudz jau vairs STEM mācību priekšmetu skolotāji. Jūs teicāt, ka tā izglītības nu, tā kvalitāte ir ilgā laikā gūstama, mainām, procesi notiek lēni. Vai tas, kas šobrīd notiek lēni, slīdam uz leju, vai es esmu sākuši tomēr celties braukt uz augšu? Saliekot to kopā ar dažādām izglītības satura reformām, kas ir bijušas, dažādas nu, šīs caurvīju prasmju un tamlīdzīgi jaunie vedumi, kas pirms kādu laika nonāca, vai tie varbūt ir atstājuši zināmas sekas un tagad arī tie augļi parādās? Es teiktu tā, ka lielas pārmaiņas vienmēr satricina sistēmu un daudz reformas vienlaikus nekad nav nu, ļoti labi, teiksim tā. Un tas, ko es redzu, ka pirmais ļoti svarīgais ir attieksmes maiņa pret izglītību kopumā. Un te es gribētu teikt gan valdības attieksmes maiņa attiecībā par finanšu investīcijām tieši izglītībā, tā ir viena daļa. Otrs, tad, kad ir mainījusies attieksme un arī sabiedrība kopumā, Nu, skaidrs, mēs sakām, ka mēs saprotām skolotāju svarīgumu, mēs novērtējam, ka izglītība ir vērtība. Mēs varam ieraudzīt arī pārmaiņas rezultātos. Un es teiktu, ka tas virmo gaisā, bet, kā jau es teicu, eksāmenu rezultāti vēl mums nerāda uzreiz uzlabojumus. Nu, ir pamats domāt, ka nākam, ka tā bilde būs citādāk, piemēram? Es gribētu domāt, ka būs jau vēl pussūlīti citādāk, bet tādus reāli taustāmas pārmaiņas mēs varēsim redzēt pēc 2-3 gadiem. Jo ir jāsaprot, kā labi rezultāti un tas bāzes cilvēks izglītībā ir skolotājs. Un ne jau vēl tik daudz pārmaiņas notiek arī Latvijas universitātē, augstskolās vispār, tur, kur mēs runājam par skolotāju sagatavošanu. Un lielākā investīcija daļa šobrīd ir, lai mēs nodrošinātu labu skolotāju sagatavošanu, lai runātu par skolotāju atalgojumiem, par skolotāju labbūtību, jo ja nav laba skolotāja, ir ļoti grūti iegūt kvalitīvu izglītību skolēniem. Vēl mēs varam runāt arī par skolu vadību, bet būtībā skolotājs ir atslēgas cilvēks. Un tas ir visos izglītības līmeņos. Un tādēļ tas fokus tiešām ir, kā panākt, ka mums ir labi skolotāji, kas var nodrošināt labu izglītību. Jā, par pedagogiem mēs noteikti tūdaļ vēl parunāsim, bet vēl vispirms
Par eksāmeniem paturpinot, nu pat arī ir noslēgusies pieteikšanās pamatstudijām studēt gribētājiem, un mēs arī esam runājuši ar vairākām augstskolu rektoriem, vairākiem rektoriem, un viena no atziņām, kas izskanēja, ka augstskolām vajadzētu nu, dot brīvāku vaļu rīkot iestāju eksāmenus. Tā vispār mums norādīja LU rektors Gundars Bērziņš, un viņam arī piekrīt RTU rektors. Jūsu skatījums, vai tas varētu notikt, kad tas varētu notikt? Mēs par šo esam runājuši, un tā ir viena no lietām, kas man liekas, mums tādā atvērtā diskusijā jānonāk līdz tam, vai tie ir centralizētie eksāmeni, kas šobrīd ir 12. Klasēm, vai mēs virzamies uz to, ka augstskolas organizē savus eksāmenus. Viena lieta, kas gan ir skaidrs, ka šobrīd mūsu augstskolas zināmā mērā ar nokavēšanos saņem studēt gribētājus, jo, kā jūs zināt, Eiropā un pasaulē augstskolām piesakās jau krietni agrāk. Līdz ar to mēs šobrīd Latvijas universitāte esam runājuši par to, ka viņi varētu sākt atlasi jauniešu uzņemšanai jau agrīnāk, teiksim, martā, lai tas ir līdzīgi kā citur Eiropā šī gala eksāmena atzīme, kas ir skolā, vairs nav tā noteicošā, bet testējot bērnus jau agrīnāk, tas ir viens, un specifiski jau augstskola tad eksaminē, skatoties pēc tām vajadzībām un tām programmām, uz kuriem jaunietis piesakas. Es domāju, ka tur tā iekšēji ir diezgan daudz šo jautājumu vēl, kā to vislabāk darīt, jo šobrīd šis nu, finanšu puse ir izglītības ministrijas pusē, tad tas pāriet augstskolu pusē. Tad jāsot, kurš par to maksās, kādā veidā, kas mums paliek skolas eksāmens, un tad ir augstskolas eksāmens, jo, kad tika pieņemts lēmums atstāt tikai vienu eksāmenu, centralizēto eksāmenu, zinām mērā, nu, vienkāršojās sistēma. Šobrīd tas prasīs tādas nu, pārmaiņas, un es teiktu, tas noteikti nebūs vēl nākamajā gadā, bet diskusiju mēs atvērsim. Bet šādas, teiksim, tā var teikt, bārdaks uzņemšanai uzvirmoja jau šogad, un arī steikšus tika meklēti dažādi risinājumi, ja mēs runājam par tādu agrīno uzņemšanu augstskolās. Cik drīz tas varētu būt iespējams Latvijā? Jūs, kad sakat vārdu bārdaks, es īsti nezinu, par ko tas šogad tā tad bija daudzi studēti gribētāji, pārdzīvoja par to, ka viņi nespēs iestāties, tādēļ, ka vēl nav saņēmuši savus eksāmenu rezultātus, un tad arī tika steikšus risināta tā situācija, lai varētu priekšlaikus saņemt. Tātad te ir viena svarīga lieta, ka tie termiņi vai datumi, kad ir nolikt centralizētie eksāmeni, jau uz nākošo gadu ir pārskatīti un tas notiks agrīnāk. Tā ir viena sadaļa. Tur jāsot laika līnijā, ja mēs skatāmies, kurā brīdī ir kuri eksāmeni, tā ir viena lieta. Bet attiecībā uz Latvijas augstskolām tur nav problēma. Tas ir jautājums, ja jaunieši dod studēt kaut kur citur. Šis ir tā kā principiāli cita veida jautājums. Kurš vērtē to situāciju par jaunieti, kad viņš pabeidz skolas, vai tas ir tā kā centralizētais eksāmens, vai augstskola atlasa pēc sev vajadzīgām nu, zināšanām. Un es teiktu, ka tas būtu jēgpilni mainīt šo sistēmu, bet pirms mēs šo soli speram, un man liekas tādas lielās sistēmās veicot tādas lielas pārmaiņas, ir svarīgi, ka visi spēles dalībnieki ir izdiskutējuši, un tad pāriet uz to saprātīgā laika posmā. Es teiktu, tas noteikti nav nākošais gads, bet divu gadu laikā līdz tam varētu nonākt. Bet jūs teicāt, ka nākamgad būs agrīnāk nekā šogad? Jā, mēs runājam par, te ir viena lieta. Viens ir centralizēto eksāmenu datumi, tie būs agrīnāk, kā tas bija šogad, punkts viens. Un otrs, tas, ko Latvijas universitāte šobrīd izskata, ņemot vairāk, ka mēs esam pastiprinājuši prasības attiecībā pret tiem, kas mācās pedagoģiju, tātad tie, kas stājas uz pedagoģijas fakultāti, kad šo domāšanas testu varētu veikt jau martā. Un cilvēki, kuri grib mācīties, teiksim, pedagoģiju, jau skaidri parādus, kuriem viņi virzīsies. Un tad sagaida vēl tikai centralizētā eksāmena atzīme. Nu, tāds vēl plāns par nākotni, bet pavisam tu jau nākotne. Nākamais mācību gads, mēnesis ar mazu asti palicis. Un kā tad ir ar pedagogu trūkumu, ar izcinājumiem? Cik daudz, kur pēc jūsu ziņām ir šī problēma? Un kā tas ir reģionāli un pa nozarēm jāskatāmies? Pedagogu trūkst? Kopumā, ja mēs raugamies uz visu kopējo pedagogu skaitu, tad trūkst apmēram 3% pedagogu. Tas, ja mēs skatāmies procentuāli, nav daudz. Ja savukārt mēs izliekam uz visu Latvijas karti, tad principā katrā skolā mums pietrūkst viens skolotājs. Savukārt, ja mēs skatāmies reģionāli, tad lielākie skolotāja trūkums ir tieši Rīgā. Un jāsaka, ka tas lielā mērā ir saistīts arī ar atalgojumu sistēmu, kur šobrīd nu, koeficienti apdala mazliet Rīgu, un tādēļ nu, tā uzstājīgi varētu teikt virz uz priekšu jauno finansēšanas modeli, kas neļauj skolotājiem būt apdalītiem dažādās vietās.
Ja mēs runājam par skolotājiem, tas, kas ir no mūsu puses daudz darīts, tad stipendijas tiem, kas mācās par skolotājiem, neklātienes apmaksātās budžeta vietas, budžeta vietu skaitu palielinājums. Šobrīd mācību spēkā vakar uzsākās arī vasaras sesija jau un 102 jaunieši, vidējais vecums 37 gadi, kas grib kļūt par skolotājiem, ir sākuši savas mācības. Tā kā es teiktu, ir ļoti daudz vietas, kur mēs šobrīd investējamies, lai iegūtu jaunus skolotājus, es domāju, vēl ir jāaktivizē tie, kuriem jau ir iespēja būt skolotājiem, bet kuri ir aizgājuši citās profesijās strādāt. Kā to atdevi varēs nomērīt? Kurā brīdī tie 3% kļūst par mazāku procentu, iedarbojoties visam tam, ko jūs sakat? Īmācīt spēks, īstipendijas, viss, kas cits, kas ir Ja mēs raugamies, teiksim, uz absolūtajiem skaitļiem, tad skolotāju skaitām vajadzētu būt pietiekamam. Ir jāsaprot, ka mums šobrīd ir skolotāji, kas ir pirmspensijas vecumā, diezgan lielā skaitā, un notiek šī paaudžu nomaiņa. Otrs, lai jaunie cilvēki un vispār cilvēki izvēlētos pedagoģiju, tas ir stāsts par atalgojumu un par prestižu sabiedrībā. Un šis ir kompleks. Mēs skatāmies gan atalgojumu, gan prestižu, gan vidi, gan mācību materiālu gatavošanu. Un es domāju, tas rezultāts, un kā jau es teicu, izglītībā tie varētu būt 3-4 gadi. Šobrīd tie, kas sāk mācīties, būs pilnvērtīgi skolotāji pēc 4 gadiem, lai gan, kā jūs zinat, jau pirmajā kursā tā ir darba vidē balstīta profesija, šie jaunieši jau dodas uz skolām strādāt. Un es arī saprotu, ka jūs teicāt, ka šobrīd es vairāk pietrūkst latviešu valodas. Skolotāji arī mācīt spēkā šogad, tagad jaunajā ir uz STEM priekšmetiem. Jā, 49 no tiem, kas sāk mācīties, ir tieši STEM priekšmet skolotāji, bet ņemot vērā vienotās skolas ieviešanas grafiku, tieši latviešu valodas nesēji un latviešu valodas skolotāji ir tas, kas ļoti, ļoti ir vajadzīgs. Un es aicinu tiešām neaizmirst par to, ka latviešu valoda mums šobrīd ir ļoti aktuāls jautājums. Paldies par aktualitātēm, cik nu pagavām parunājām, un viena tiešām Paldies. Šī lielā aktualitāte ir jaunais mācību gads, kas pavisam drīz, bet 23. Jūlijā. Paldies izglītības ministrei par sarunu.